Gan automašīnas, gan slimnīcām paredzētās lietas, arī tā sauktā zobu fējiem, speciāli aprīkots mobilais zobārstniecības punkts karavīriem, viss ir sagatavots ceļam. Tas jau ir kaut kāds tāds aicinājums, tāda atkarība no tā visa, jo nu, ir bijis ļoti daudz reizes vēlmi izkāpt no tā ārā, bet ir viens zvans, tu esi atpakaļ. Un viss turpinās. Nu, ja mēs to nedarīsim, tad ļaunais būs šeit. Tas ļaunums izplatās, un ja mēs neapturēsim tur, paldies Ukraiņiem, Ukraiņu tautai, kas to dara. Jāatzīst, ka varbūt tas, kas tieši šobrīd notiek, ir tāds nu, varbūt tās atkal grūdienas, ka tomēr mums ir jāsasparojās un jādara. Es domāju, ka tas, kad Ukraiņas armija šobrīd atrodas Krievijas teritorijā, Kad ir tāds, kad redz kaut kādas izmaiņas kaut kādai virzībai. Ir arī tādi brīvprātīgie, kas nolēmuši iesaistīties tieši tagad. Jau no kara sākuma gribēju kaut kādīgi palīdzēt vairāk, ne tikai ar naudām un materiālu. Šoreiz tāda izdevība ir. Nu, tad braukšu pie stūras. Es braucu šodien už trešais reiz. Nu. Ko darīt kopā uz uzvaru? Ziedojumu vākšanā piedalās arī Ukraiņi, arī tie, kas mūsu zemē patvērušies kā bēgļi un pavadīja kravu ar pateicības vārdiem Latvijai. Visbrīnišķīgākā valsts visādā ziņā. Ļoti pateicamies visiem. Visiem baļšoju paldies. Paldies Latvijai, ka uzņēmāt mūsu. Mēs pagatavojām tad automobili. Sagatavojām šo auto, kas tiek dāvināts specvienībai, mūsu aizstāvjiem. Наших защитников. Спасибо вам всем за то, что вы так. Paldies jums visiem, ka jūs tā palīdzat. Ja jūsu nebūtu, tad būtu vēl stipri grūtāk, ja nebūtu visas šīs palīdzības. Šis konvojs gan dodas ceļā arī ar skumju noti, jo Ganta fondam, kas kopš kara sākuma sūtīs, kā paši saka, neskaitāmas ziedotās palīdzības krāvas Ukrainai, šobrīd atbalsts ir vajadzīgs arī pašiem. Šis konvojs ir viens no tādiem lielajiem pēdējiem, tāpēc, kad, diemžēl, no šīm te talpām mēs tiekam laipni gaidīti iziet ārā. Ļoti ceram uz veselo saprātu un aktivitātēm no Rīgas domes un pārējām iesaistītajām pusēm, bet nu, šobrīd mēs esam oficiāli, šodien jau esam mazie bezpajumtnieki. Nozīmīgs ir katrs sūtījums Ukrainai, bet šīs palīdzības konvojs ir ļoti īpašs ar to, ka kravai Kīvā jānonāk tieši Ukrainas neatkarības dienā, 24. augustā, šo sestdienu. Audita Krenbēga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.